Re, viss ēters ir te! Un 2022. Gadā salīdzinājumā ar 2021. Gadu mazumtirdzniecības apgrozījums pieaudzis par 4,2%. Tā liecina Centrālās statistikas pārvaldes apkopotie dati. Pārtikas preču mazumtirdzniecība pērn pieauga par 0,4%. Savukārt nepārtikas preču mazumtirdzniecības apjoms pieauga par 8,6%. Autodegvielai palielinājās par 0,9%. Lielais pieaugums nepārtikas tirdzniecībai skaidrojums ar to, ka pandēmijas laikā tieši šo preču tirdzniecībai bija vairāk ierobežojumu. Tiesa, gada otrajā pusē iedzīvotāji sākuši iepirkties taupīgāk. Decembrī salīdzinājumā ar šo pašu mēnesi gadu iepriekš pat ievērojams neliels sarukums par 0,3%. Acīm redzot, Ziemassvētku dāvanām esam tērējuši mazāk. Šie ir dati salīdzināmajās cenās, un tas nozīmē, ka cenu izmaiņu efekts te ir izslēgts un tiek raksturots tieši preču tirdzniecības apjoms. Savukārt, ja mēs skatāmies datus faktiskajās cenās, kurus 22. Gadā būtiski ietekmējuši ar vienu augošās cenas, šie dati decembrī uzrāda 16% pieaugumu. Un tātad, liekot to kopā, varam saprast, ka mēs esam decembrī tērējuši būtiski vairāk, taču pirkuši esam pat nedaudz mazāk nekā gadu iepriekš. Ikmēneša mazumtirdzniecības datus Centrālā statistikas pārvalde iegūs no nozares uzņēmēju sniegtajiem pārskatiem.